par to, ko grib zināt katrs jaunietis. Saruna platforma Cita domnīca. Čau, tu klausies 5LV sarunu platformu jauniešiem Cita domnīca. Mans vārds ir Monika Martinso, un tiem, kas nezin, tad šis raidījums skan gan 5LV ēteri Viļņos radio, gan arī ir redzams 5LV YouTube kanālā, jo par to izcēlās jautājumi pie mūsu iepriekšējā video par alkoholu, vai radio ēterā arī ir dzirdams šis raidījums. Jā, tāpēc ir arī pauze starp daļām, tā kā neuztraucies radio ēterā, tas ir dzirdams mazliet citādāk. Un pirms mēs sākam, es pastāstīšu to, ka šī ir pēdējā Citas domnīcas epizode. Ne pavisam, bet mēs atgriezīsimies pēc vasaras brīvlaika, mēs sagatavosim vēl jaudīgākas, vēl drosmīgākas diskusijas, par kurām runāt, par kurām, kuras apskatīt, tāpēc neskumsti, mēs būsim atpakaļ pēc vasaras brīvlaika, un tieši par šo raidījumu runājot, šis ir pēdējais šī sezonas raidījums, un par to, ko mēs šodien runāsim, mēs esam kaut kādā mērā parunājuši jau visos raidījumos, tā ir mentālā veselība, varbūt to teikt garīgā veselība, mentālā veselība, un mēs esam dažādos veidos centrušies to apskatīt. Ir bijis raidījums par izdegšanas sindromu kopā ar Sindiju Lozgučovu un Artūru Jenotu, un šodien mēs parunāsim arī par to, bet mazliet citā aspektā mēs parunāsim par lietām, kuras ir neredzamas, un šodien mēs runāsim par trauksmi un depresiju, jo tās šīs lietas 90% gadījumu ir saistītas. Un kāpēc mēs par to runājam? Jo es domāju, ka ļoti daudz cilvēku cieš no šīm problēmām, bet baidās par to runāt. Un tieši vakar es izlasīju lielisku grāmatu Reasons to Stay Alive, un es tiešām daudz ko sapratu par to, kas tur bija stāstīts, kādas ir sajūtas, un es sapratu to, ka palīdzēšana, runāšana un interesēšanās par šīm lietām palīdz citiem cilvēkiem. Un tieši tāpēc mēs arī par to šodien runāsim. Un šodien studijā ieradušies ir trīs lieliski viesi, kuri dalīsies savā personīgajā pieredzē, savās domās, un liels paldies par to jums un arī ekspertam, kurš palīdzēs mums saprast, kas tad īsti ir. Un pirmā no viesiem ir aktrise Dārta Daneviča. Sveiki, sveiki visiem. Paldies, ka tu esi šeit un ka tu esi piekritus dalīties savās domās. Ļoti priecājos, paldies. Un otrais viesa studijā ir grafikas dizaineris un T3 impro teātra māceklis. Tu mācies spēlēt impro teātri. Jā, mācos improvizēt. Toms Grīnvalds Kalniņš. Čau. Un trešais viesa studijā ir pusaudžu psihoterapeits, pusaudžu resursu centra vadītājs Nils Konstantīnovs. Sveika. Tātad ar šiem trim viesiem mēs šodien centīsimies saprast, kādas ir sajūtas, kad tev piemeklē kādas šīs te problēmas, par kurām mēs runāsim, kā meklēt palīdzību, kā atrast laicīgi, kā saprast, ka tev piemīt šīs te problēmas, kā palīdzēt sev, kā palīdzēt saviem draugiem, saviem tuviniekiem. Un pirms mēs sākam, es domāju, ka svarīgi ir saprast, kas ir kas, vai vispār runājot par šīm lietām, mēs saprotam, par ko mēs runājam. Un tieši tāpēc arī pirms raidījuma sazinājos ar Nilu, kurš man palīdzēja iedalīt mazliet šīs lietas. Tātad ir vairāki, kā pareizi teikt, mentālā veselība vai garīgā veselība? Par to strīdās visi speciālisti. Šobrīd Latvijā mums ir trīs termini. Ir psihiskā veselība, ir garīgā veselība un ir mentālā veselība, kas ir tāds jauns termins. Tikai to var droši izmantot jebkuru no tiem, tad mēs principā sapratīsim, par ko runājam. Labi, tad es droši vien izmantošu mentālā veselība. Un tu mums palīdzēji iedalīt to šādās te kategorijās, ar kuriem šīm te slimībām, šīm te diagnozēm visbiežāk cieš jaunieši un pusaudži. Trakstī pirmā no tiem ir trauksmes traucējumi, kur ietilpst panika, fobijas, un kādreiz šis tika dēvēts par veģetīvo distoniju. O, vairs tā nav, ja? Jā, pastāst lūdzu šo, kas tad īsti ir veģetīvā distonija un kā tā atšķirās no trauksmes traucējumiem? Tas principā ir saistīts ar Padomju Savienības klasifikāciju, un veģetīvā distonija ir termins, ko izmanto tajās teritorijās, kur kādreiz bija Padomju Savienība, šobrīd Krievija, bet principā tāpēc, ka mēs vadāmies pēc vainu pēc Amerikas DSM klasifikācijas vai arī pēc pasaules slimību klasifikātora, tur šās diagnozes nav, tie visi saucās trauksmes traucējumi, un principā tās ir tās pašas lietas tikai dažādos vārdos. Wow, es vēl nesen pirms pāris nedēļām biju pie daktera, un viņš lietoja termini veģetatīvā distonija. Jā, Latvijā, kā daudzās šajās teritorijās, protams, tas ir iegājies cilvēkiem, un to mēs izmantojam sarunvalodā. To vieglāk saprast, droši vien arī daudziem vēl ar vien. Bet vai vispār var aptvert zem veģetatīvās distonijas, tad jau ļoti daudz, kas ietilpst, ko... Tieši tā mēs redzēsim, ka vispār ļoti daudz, kas ietilpst zem visa, un garīgā, vai kā mēs vienojamies šodien, mentālā veselība ir lieta, kur ļoti grūti tā stingri iedalīt, vai tur iezīmēt, šis ir viens, šis ir otrs, ir cevišķi, ja mēs runājam par jauniešiem, tas bieži ir viss kopā, un nevienmēr ir skaidrs, kur tā ir norma, kur tā sākās kā problēma un kur tā ir slimība. Mēs par to visu runāsim, bet principā, ja mēs sakam trauksmes traucējumu, vairāk vai mazāk tas ir viss, ko mēs sapratām ar veģetīvo distoniju, ko joprojām saprotam, un vēl plus virkni citu lietu, kā jau tur minēts, panikas, fobijas.
Un tad tu minēji, vēl ir garastāvokļa traucējumi, kas ir depresija un bipolārie traucējumi. Bet mēs šodien saistam trauksmi un depresiju. Kā šīs divas lietas ļoti labi iet kopā? Viņas iet kopā ļoti labi, tāpēc, ka viņas pirmkārt ir visbiežākās. Respektīvi, tās ir lietas, ar kurām cilvēki visbiežāk vai nu cieši vai arī meklē palīdzību. Un otrs ir tas, ka jauniešu vecumā trauksme un depresija nevienmēr ir atšķirams un bieži tās ir paralēli. Un bieži kaut kādu laiku cilvēkam ir trauksme, kaut kādu laiku viņam ir depresija, respektīvi viņas mijās. Un tāpēc ir ļoti nu, tā jākpilnus to skatīties kopā. Jo, un it sevišķi, ja mēs runājam ar jauniešiem, tad praktiski lielākajā daļā gadījuma, ja jums būs viens no šiem traucējumiem, vairāk vai mazāk jūs dzīvē būsiet saskāries arī ar otru. Tāpēc ir labi zināt par abiem. Jā, tu vēl minēji, ka, protams, jaunieši saskarās ar atkarībām, psihotiskajiem traucējumiem, kas ir šizofrēnija, personības traucējumiem, robežpersonība un uzvedības traucējumi, bullying, vardarbība. Kad mēs runājam par pusaudžiem vai jauniešiem, tas, kas varbūt viņus drusku atšķir no pieaugušajiem, ir tas, ka bieži visas šīs lietas ir kopā un nevienmēr ir viņas atšķirams. Nu, respektīvi, mēs runājam par jaunieti, kuram ir sāksies kaut kāda veida atkarīga uzvedība, viņam visticamāk būs arī depresija un ļoti iespējams trauksme un visticamāk vēl kāda no piemēram, sliktās uzvedības grūtībām. Nu, tas kāpurtais loks veidojas, ka viens ir atkarīgs no otra un viens veido otru. Un mēs, un šobrīd mēs pat domājam, ka tas ir viens un tas pats cēlonis, kas liek tam izpausties daudzos dažādos veidos. Piemēram, pie mums pusaudžu resursu centrā nāk jaunieši, kur piemēram pīpē zālīti vai kuri spēlē datoru pārāk daudz. Un, tāpēc, un iemesls, kāpēc viņi izvēlas vienu vai otru, droši vien ir vienkārši atkarīgs no vides, vai viņš ir vairāk tenāc uz datoru vai uz narkotikām. Nu, bet tā ir vien tāpat problēma. Jā, un arī mēs 5LV Instagram kontā uzdevām jautājumu par to, cik cilvēki ir saskārušies tieši ar to, ko mēs šodien apskatīsim ar trauksmu un depresiju, jo mēs vēlējāmies saprast, cik tad liels sekotāji, mūsu sekotāji skaits ar to saskarās. Aptaujā piedalījās 600 cilvēki, 65% teica, ka jā, ir saskārušies, tātad 389 cilvēki un 35%, jeb 211 cilvēki teica, ka nē. Tātad mēs varam secināt to, ka Dāra, to arī bija viens no šiem cilvēkiem, vēl 388 cilvēki teica, ka jā. Jā, bet ir... arī ļoti daudz ir tādu cilvēkam vienkārši saucamais aizsardzības mehānisms. A, nē, es pateikšu nē, jo jā. Tas nu, tā stilīgi pateikt nē, un varbūt, ka tu patiesībā domā citādāk. Tas ir tā, jo daudz cilvēku arī no tā kaunās vēl aizvien runāt, jo es domāju, tā kā mēs pirms ētera runājām, ka īpaši vīriešiem to ir grūti atzīt, ka varbūt vieglāk ir pateikt man viss kārtībā. Un, tā, ka tieši tā, tie cipari varētu būt pat atšķirīgi. Jā. Ko rāda statistikas pētījumi, kāda ir šīta situācija Latvijā? Par situāciju Latvijā es godīgi pateikšu, mēs diezgan maz zinām, tāpēc, ka tas nav plaši pētīts un mums nav tāda līdzīga, bet mēs zinām, kāda ir situācija, nu, praktiski starp jauniešiem Eiropā, lielajās Eiropas valstīs, kur diezgan labi statistika tiek ievākta. Un mēs domājam, ka aptuveni viens no četriem pusaudžiem jauniešiem saskarās ar kādu no garīgās veselības grūtībām, kas principā atspoguļojās drusktīvas datos, iespējams, un mēs domājam, ka droši vien tā situācija ir līdzīga. Ja runājot tieši par depresiju, tie citur tie ir aptuveni starp 2% līdz 6%, kuriem būtu diagnosticējama depresija jauniešu vidū, un mēs domājam, ka droši vien tas līdzīgi tad būs arī Latvijā. Bet principā tas piemērs ir tāds, ka ja mēs ieejam klasē, kur ir 30 skolnieki, tad visticamāk 3 līdz 4 no viņiem būs kaut kāda veida garīgās veselības grūtības. Jā, tad ļoti nozīmīgi par to ir parunāt šodien. Dārta, tu savu sociālo tīklu kontos dalījies ar pieredzi par trauksmi, tas gan bija jau kādu laiku atpakaļ, un tu rakstīji tā: "Es jums pastāstīšu ko ļoti privātu, ja jūs jūtaties tāpat, jūs esat pelnījuši zināt. Man ir trauksme. Dažas reizes tas ir tikai dažus mirkļus, dažreiz stundas, dažreiz 24/7. Pastāsti, kā vas nolēma dalīties ar ko tādu? Es godīgi sakot neatceros to konkrēto dienu, bet kaut kas droši vien noklikšķēja. Līdzīgi kā šodien arī ir tāda robeža diena nākot uz šajien, ir ļoti daudz kas sakrājies, nu jau par citām aktualitātēm, bet ar līdzīgām sajūtām. Un es vispār nu, savu Instagram kontu veidoju, sāku veidot kā tādu publisko nu, dienas grāmatu, atskaites punktus sev pašai vienlaikus, padarot to publisku un pieejam citiem, ja gadījumā kādam tas ir interesanti. Un tā tas ir turpinās vēl ar vienu, kaut arī tas sekotais skaits ir audzis, un tagad ir moderni runāt jau par citādām blakus lietām, tur par influenceriem un tā tālāk, bet es vēl ar vienu mēģinu uzturēt šo te savu mērķi, un jā, tādā es arī dalījos, un es dalos arī īsajos stāstījumos, jeb storijos par to, nu to tu droši vien nevarēji noķert, jo tas, tur ir daudz biežāk šīs te lietas apspriestas, bet jā, un godīgi sakot, jā, tas bija 18. Gads, bet tagad visu aktuālākā, jaunākā, teiksim, tāda pieredze man bija nu pat februārī, kad es saskaros, ka pavisam kaut ko jaunu, jo līdz šim man
katru dienu pavada, nu, teiksim, tāds, nu, depresīvs noskaņojums, man vispār vairs nav nekas jauns. Es to saucu par depresīvu noskaņojumu, jo es esmu saskāršies ar tādām, nu, asākām fāzēm, ja tā to var saukt, es atvainojos par savu neprofesionālo valodu, bet tam es esmu kaut kā veiksmīgi tikusi pāri, un depresīvais noskaņojums man tik ļoti vairs nestrauc, jo es kaut kā protu ar viņu tikt galā un neieslīgt viņā pārliek ilgu, bet panikas lēkmes, trauksme, kaut kādas neadekvātas bailes, un šīs trīs lietas mani pavada katru dienu, tiešām katru dienu, gandrīz, nu, katru stundu varbūt es nevarētu teikt, bet un tas saistīts gan ar kaut kādu manu, nu, es nezinu, domāšanu, to, kā es sevi kaut kā, nu, kā es jūtos pati kā cilvēks sevi iekšā, un es nevaru īsti pati sev atbildēt līdz galam, kā dēļ tā ir, kāda ir tie cēloņi, jo, teiksim, tur, teiksim, daudz psihoterapeiti to vienmēr saist ar bērnības traumām un tamlīdzīgām lietām, man ir brīnišķīga pieredze bērnībā un skolas gados, bet tik un tā, man nav viegli šobrīd ar sevi sadzīvot, un jā, un otra tā lieta, kas ir saistīta ar šo visu, kas iespējams pusaudžiem cilvēkiem, kas jaunāk par mani saistīsies ar studijām vai ar skolu, man tas saistās ar darbu. Es pirmo reizi saskāros, ko tiešām nozīmē izdegšana, un tas gāja roku rokā ar visām šīm nosauktajām lietām, par kurām mēs šodien runājam, jo nu, man ir tik grūti, ka es nevarēju aiziet vienkārši pati uz darbu, ka es pusceļā iedomājos, kas tagad notiek, man dzīvoklis iespējams degas, esmu kaut ko atstājis un domāju par to, vai man suņi šodien būs dzīvi, vai manai ģimenei pēkšņi kaut kāda katastrofa notiks, un visu laiku domāju par nāvi, visu laiku kaut kā sevi iekšēji uzkurināju, jo vairāk es centos sevi nomierināt, man tas mazāk izdevās, un tas bija diezgan briesmīgs laiks, kad, nu, tur arī fiziski kļūsti tāds inerts un nespējīgs, tādēļ, ka tās domas, tās sajūtas ļoti noēd arī fiziski. Tātad tas tevi pavada un ļoti ietekmē katru dienu gandrīz? Nu, katru dienu man tas ir tādā vieglā formā, ka, teiksim tā, es tāpēc arī priecājos, ka šeit ir speciālists, viņam varētu būt interesanti dokumentēt. Man ir kaut kādas neadekvātas bailes. Man ir bailes, ka visu laiku kaut kas notiks, bet nevis man, bet cilvēkiem, kas man ir apkārt, maniem draugiem, maniem tuvinieki. Jā, man ir visu laiku ārprātīgs bailes par to. Ja nedod Dievs, kāds mans draugs vai rednieks kaut kur lido, es noteikti sēdēšu pie tā čekotāja, kur čeko lidmašīnas, noteikti nejauši piezvanīšu minūti pēc nosēšanās, ah, čau, ah, tu esi nosēdies, es tā nejauši piezvanīju. Noteikti es to darīšu, tā esmu es. Un nedod Dievs, ja mans draugs neatbildēs uz telefonu, vai viņam tikko vakar viņš bija mežā, viņam izlādējās telefons, kad viņš bija kopā ar maniem suņiem. Jūs saprotat, ka es principā esmu jau ceļā uz turieni, es esmu noraudājusi, esmu izdomājusi 15 scenārijus un paspējusi jau tā kā savu iestāstīt, ka tā nav taisnība, bet tā objektīvā realitāte viņa ir pārāk vāja tajā brīdī. Es neprotu tikt galā ar to tajā brīdī. Tad, kad tas nokārto, šī situācija atrisinās, tad viss ir kārtībā. Protams, tu ha-ha-ha, nākamreiz tās tā nedarīšu, bet tas atkārtojas. Vai tu esi vērsties pie speciālista arī par šo runājumu? Es esmu vērsties un es ar to strādāju. Un, kopš tā brīža ir daudz, daudz labāk, bet šīs tas sīkās lietas, viņas, kas man pavada ikdienā, kas ir salīdzinoši tādas mazas, viņas rada tādu līdzīgi kā smiltis kurpēs, ka te it kā jau viss ir kārtībā dzīvē, bet nav ērti līdz galam ar sevi, pašam ar sevi nav ērti. Un tā ir tāda lieta, no kuras tu nevar īsti izkāpt ārā, jo tev jābūt sevi iekšā. Un tad tas rada to nepatīkamo sajūtu, ja tā drīkst teikt. Jā, paldies, ka tu dalījies ar šo pieredzi. Es domāju, ka daudz klausītāji varētu arī pateikt, ka jūtas līdzīgi. Un droši vien raidījuma otrā daļā mēs mēģināsim saprast, kāda ir tie iemesli, kāpēc rodas šādas sajūtas vai kā to varētu izskaidrot. Bet tagad Toms gribētu pajautāt tev, jo starp citu Toms raidījumā, jo mani kolēģi veidoja dokumentālo filmu Dzīvot ir skaisti, kurā Toms arī dalījās ar savu pieredzi par depresiju. Un tieši tāpēc arī Tomu mēs uzrunājam, jo Toms ir gatavs dalīties un palīdzēt citiem ar savu viedokli. Un tagad noskatīsimies nelielu fragmentu no tās. Nebūs nekādas nākotnes, neredzēju nekādu perspektīvu. Un likās, es tā kā iesprostots esmu, un gan sevi, gan tajās attiecībās, kurās es biju. Un tajā brīdī, kad nu, tā kā es tiešām vairs dzīvot negribēju un domāju, kā to pārtraukt dzīvot, tad es tā kā atcerējos, ka es izklausās pēc depresijas. Ka to tā nerespektē un to nosauc par kaut kādu raksturvājumu vai pasaka tieca sev galā. Nu, tā kā tas pilnīgi nu, neko nepasaka tieca sev galā. Tā kā, kā man tas neienāca prātā? Let's do some... Pastāsti, kā depresija, kā tas, par ko tu runā, ietekmē tavu dzīvi ikdienā šobrīd?
šobrīd, pašlaik, ir tā kā akal tāds sliktāks periods. Es tiku tādai lielai epizodei pāri pirms pāris gadiem. Tad bija, sāku strādāt pilnlaika darbu, gāju pie terapeita, tad es tā atkopos, bija tāds ļoti foršs produktīvs periods, nostabilizējos. Un šī gada sākumā man arī bija izdegšana, un tas, man liekas, arī ir provocējis kaut kādu tādu depresīvu epizodi. Bet tu vari teikt, ka tev piemīt depresija, tātad tas ir kaut kas, kas piemīt, kas diagnosticējams. Nu, kas ir diagnosticēts. Jā, tev ir diagnosticēta depresija. Jā. Un kā tas izpaužās tev ikdienā? Tam ir gan tādas nomāktās dienas, vai tās ir trauksmainās dienas, vai tas ir, piemēram, tāds smagums, kaut kāds elementārs sadzīviskas lietas, ko tu dari, šajā periodā liekas divreiz vai trīsreiz smagāks un grūtāks. Un tas var, piemēram, viens gājiens uz veikalu, kur ir šausmīgi daudz cilvēku, un tas veikals tāds pašārs, un sākās trauks, un tu gribi ātrāk tikt cauri tam, sapirkt savus produktus un braukt mājās. Un kad jau tu esi nonācis mājās, tev tā trauksme ir izsūkusi visu enerģiju, un tev vairs neko negribas darīt. Mm. Kā klausoties to, ko tikko teica abi viesi, Nil, tev kāda sajūta? Vai šiem te viesiem ir atšķirīga pieredze, vai tomēr tā būtu viena diagnosticējama lieta viņiem abiem vienāda? Es domāju, ka katra cilvēka pieredze vienmēr būs atšķirīga un ļoti personiska un individuāla. Bet tas, ko es dzirdu, tad nedaudz ieskanās, kā mēs pašā sākumā runājam, kāpēc mēs runājam par trauksmu un depresiju tā kopā. Jo abos stāstos ir dzirdams gan Dārts stāstījumā par to, ka šī trauksme ir dominējošā un gadās depresīva perioda, un to mums savukārt otrādā, ka pamatā tie ir depresīvas noskaņas, kuras mijās ir trauksme ar tādām lielām trauksmēm publiskās vietās, piemēram. Mm-hmm. Līdz ar to mēs redzam, ka tas tiešām ir tāda kopīga lieta, pēc kā reizēm var palīdzēt atpazīt un orientēties vienā vai otrā. Tas palīdz tieši ārstēšanā, jo šīm te abram problēmām ir atšķirīga ārstēšana vai kā? Droši vien jau no pieredzes zinās, ka nu tā gan jā, gan nē. Protams, ka reizēm mums ir svarīgi saprast tieši tāds, jo mēs virspusējāk uz to skatāmies, jo ir svarīgākas atšķirības. Nu, piemēram, ja ļoti konkrēti trauksim, tad to vienmēr var mēģināt mazināt. Bet jo mēs ejam dziļāk un mēģinām saprast to cēlonu un kaut kā palīdzēt cilvēkam ilgtermiņā, jo, protams, ka tā pieeja vairāk vai mazāk būs līdzīga. Mēs mēģinām saprast, kas ar šo cilvēku individuālajā dzīvē notiek. Un mēs, tas, ko mēs darām, un to mums stāstās, tāpēc šis iezīmējās depresija, diemžēl, ir tāda cikliska lieta. Viņa iet uz augšu, uz leju, un tie kāpumi un kritumi neizbēgam sako viens otram. Mēs mēģinām tajos labajos brīžos vienkārši savākt pēc iespējas vairāk resursus, lai gan to kritienu attālināt, gan arī, kad kritiens ir, lai es vairāk jau zinātu, ko ar to darīt un kā pēc iespējas ātrāk no viņa izrāpties ārā. Mm-hmm. Bet tas, ka šādi tas turpināsies, tas, diemžēl, vairāk vai mazāk neizbēgam, līdzīgi kā Dārta vienmēr visticamāk paliks tāda personība, kur ļoti satraucās par lietām dzīvē, un viņa nekad droši vien, nu labi, nekad nesaka nekad, bet visticamāk tuvākajā laikā, nu, nekļos par tādu absolūtu chill relax, kurai viss ir. Vienīgi atvaļinājumā varbūt. Es arī tāpat esmu, es nekad nebūšu chill cilvēks. Vai tas tā ir, to mēs centīsimies noskaidrot raidījumu otrajā un trešajā daļā, vai tiešām nav iespējams nekad aizmirst to visu, vai ir iespējams dzīvot bez šīm sajūtām. To mēs noteikti centīsimies noskaidrot. Mans vārds ir Monika Martinso, tu klausies 5LV. Saruna platforma Cita domnīca. Tu klausies 5LV, un šodien mēs runājam par mentālo veselību, par trauksmi un depresiju. Mums ir ciemos divi lieliski jaunieši, kur dalās ar savu personīgo pieredzi, kam viņi ir gājuši cauri, kam viņi iet cauri šobrīd. Un mēs par to runājam, lai palīdzētu tev klausītāji. Un ar mums šodien studijā ir arī Nils Konstantīnovs, pusaudžu resursu centra vadītājs, kurš mums komentē visu šīs situācijas, cenšoties arī palīdzēt.
Tā kā vēlreiz paldies, ka jūs esat šeit. Un paskatoties pasaulē, mēs redzam ļoti daudz spilgtus piemērus, cilvēkus, kuri cieš arī no šīm te pašām lietām. Mēs šeit satiekamies Latvijā, Latvijas radio multimediju studijā, bet ir cilvēki pasaulē lielas zvaigznes, kuras uzrunā miljonus un arī cieš no šīm te slimībām. Un, piemēram, skaļi piemēri ir bijuši pasaulē kā Demi Lovato, kur ir stāstījusi par savām veselības problēmām. Jim Carrey's komiķis, izcils piemērs, jo viņš tā kā priecē cilvēkus un pat tajā pašā brīdī ir ļoti, ļoti nelaimīgs dziļi. Robins Williams, kurš izdarīja pašnāvību, kā jūs zināt, un tas pavisam ir interesants piemērs, jo tas ir cilvēks, un viņam pat man šeit bija citāts, kur viņš sacīja, ka bieži vien tie cilvēki, kas ir vispriecīgākie tā kā, un cenšas iepriecināt citus, bieži vien ir dziļi nelaimīgākie paši ar sevi. Bija arī pavisam nesen gadījums ar Chester Benningtonu, Linkin Park solistu, kurš arī izdarīja pašnāvību. Un liekas, šiem cilvēkiem ir viss, kas viņiem varētu pietrūkt, bet realitāte ir tāda, ka viņi ir dziļi nelaimīgi ar savu dzīvi un nonāk līdz tādai situācijai, kā atņem dzīvību. Un Dārta, tev no malas, piemēram, tu esi aktris, tu esi, tev ir, liekas, Instagramā 30 tūkstoši, sako, teiks, varētu būt daudz meiteņu sapnis, bet... Tā nebūs atbilde tev, tā būs drīzāk tāda atbilde visiem klausītājiem. Kas tad jūsuprāt ir tas viss, kas ir vajadzīgs? Kas ir, kas, vai kaut kāda publiska profesija a priori nozīmē, ka tev ir viss. Jā, man ir salīdzinoši varbūt īpatnējāka profesija, jo viņa ir tā nu, publiskāka, redzamāka par citām. Mans tēvs ir ķirurgs, viņš ir operzālē, viņu neredz tik ļoti bieži kā mani. Protams, tā tas ir. Mēs ļoti bieži, ļoti virspusēji neiedziļinoties vērtējam un pakļojam stereotipiem cilvēkus, pēc tā kā mums šķiet, pēc tā kā mums šķiet, kāds ir viņu darbs un tā tālāk un tā joprojām. Lūk, es domāju, tā ir varbūt arī atbilde. Ir cilvēki, kas augot, tas ir tas, ko viņi tiecās, būt atpazīstam, būt populāri, bet nevienmēr būt populāram un atpazīstamam ir tā atbilde, lai būtu arī laimīgam, jo tas, es domāju, nes ļoti lielu nastu sev līdzi un nu, es jau saku, man šķiet tomēr, ka tur ir liela korelācija ar to, kāds jau a priori cilvēks, tu esi, teiksim, man jau ir lielāka noslieca jau kopš bērnības uz tādu skumšanu, ieslīgšanu sevi žēlošanā vai tādu, teiksim, nu, ļoti jūtīgu un ļoti personisku pasaules uztveri. Līdz ar to, ja man nāk klāt cilvēki vai raksta, teiksim, nu, kaut tev tur kaut salaust kāju vai tu esi riebīga vai tu man riebies un tam līdzīgi ļoti, ļoti daudz ir naida vēstuļu, tiešām. Tad es to uztveru personīgi, es to uztveru ļoti, ļoti sāpīgi, kaut arī es saprotu, ka kaut kādā ziņā es objektīvi saprotu, ka tam nav sakara ar mani, jo tur ir problēma tajā cilvēkā, kas to dara, bet es nevaru uztaisīt to vairogu, man arī profesija neļauj uztaisīt šo, uzaudzēt šo biezo ādu, jo man darbam ir vajadzīga šī tā saucamā ādas caurlaidība, lai es varētu būt jūtīgi uz skatuves, lai es varētu sniegt kaut kādas emocijas. Tom, pastāsti, kā tu sastapies ar to pirmo reizi, kā tu saprati, ka tev ir kaut kādas depresīvās dienas sliktais noskaņojums un ka tu esi potenciāls šīs te slimības? Tas bija pirms kādiem 5-6 gadiem. Tas bija pēc vidusskolas aptuveni. Es aptuveni biju tā kā nospraudis mēķi, ko es darīšu, ja študēt arhitektūru, bet tas lēmums bija tāds, nu, nepārdomāts līdz galam. Un vienkārši bija tāds spiediens, ka nu, kaut kas ir jādara pēc vidusskolas. Un man liekas, tas arī daudziem jauniešiem arī aktuāls, tas, tās pārdomas, ko darīt tālāk pēc vidusskolas. Un tas sloks arī var radīt vai nu nepārdomātus lēmumus, tur izvēlēties to, ko tu negribi studēt. Un tad tevi spiež no visām pusēm tā kā pabeidz, ja tu esi iesēts, tad pabeidz, bet nav jēgas tā kā. Un tad tikai es jau pārnodarīšu. Un es kādu laiku pasudēju, sapratu, ka tas nav tas, ko es gribu. Tad bija tāds periods, kad es īsti nezināju, nebija izdomājis, ko tālāk darīt. Bija viens variants tā kā iet studēt mākslu, jo tā kā ar to es tā kā visu bērnību nodarbojies. Un tur nesanāca, tad bija tas periods, kad tā kā neko nedaru. Tad vēl bija tādas toksiskas attiecības, tas bija tas brīdis, kad tu saprati, ka... Un tad, jā, tas bija tas brīdis, kad, nu, tā kā iestājās tāda bezcerība, tā sajūta, ka tev nav izvēles, tā kā tu esi pieņēmis kaut kādu lēmumu, un tev pie tā jāturās. Ja nē, tad tev būs kāds nosodījums no apkārtējiem, un, nu, tā kā būtu pēles atstumtam. Būtībā tā ir tāda viena lieta, ko es sapratu, kas man tā kā pavada
nu, pavadi jau ļoti ilgu laiku tā, kā tā mazā tā doma, tā kā būt atstumtam, tā kā kas biedē. Un, un jā, un tad bija tāds moments, kad kas saprot, ka tā kā izvēles īsti iespēja nav, ieslēdzās tad pilnīgi tā tuneļdomāšana, ka tu neredzi iespējas, un un tad, jā, tā kā es minēju tajā klipiņā par to, kad es iedomājos, jā, tā varētu būt depresija, tas ir tāds dzirdēts vārds. Es aizgāju šito mājaslapu depresija.lv, tur ir testiņš. Protams, es neuzstādu diagnozi, bet viņš tev var, piemēram, pateikt, kad aizēju pārbaudēs pie speciālista. Un pirmā reize man bija, es atceros, krīzes centrā Skalbas. Un es izstāstīju to, nu, visu tās sajūtas, to nomāktību, to bezcerību, to daudz lietas es toreiz nemācēju vēl nodefinēt, kas arī svarīgi ir griezties pie speciālista, kurš tev palīdzēs definēt savas sajūtas, piemēram, to, kas ir trauks, mēs pirms pāris gadiem tikai uzzināju, tā kā nodefinēju. Un ja tu nemāki nodefinēt, tad ir grūti to risināt, manuprāt. Mm. Nu jā, tad es vērsos pie psihiatriem, ir arī bijis laiks, kad es padzīvoju slimnīcā, un būtībā tas izklausās biedējoši, bet no tā brīža bija tāda sajūta, beidzot kaut kas notiek, tā kā beidzot tā kā sākās atlapšana, jo es ticu pie speciālistiem un arī novērošana, un uzsāku kaut kādu medikamentozu terapiju vai kaut kādu citu veidu terapiju. Tātad tiem, kas klausās noteikti, padoms no tevis ir tik līdz tu meklē palīdzību, tik uzreiz paliek labāk, uzreiz tu jūti, ka kaut kas notiek tavā dzīvē, tu vairs nestāv uz vietas un nedomā, kas ar mani notiek. Un, bet principā jums abiem tas sākās pēc pusaudžu vecuma, pēc pusaudžu gadu vecuma, jau universitātes laikā tas varbūt tā. Jā, bet tas arī nenoliedz, ka tas arī bija laiks, kad es tiešām sāku beidzot apzināties kaut kā sevi. Mēģināt saprast sevi un es kaut kā tādā ļoti lielā autopilotā visu skolas gadus nodzīvoju, jo viss bija kārtībā, mājas, viss padodas un nav tāda iedziļināšanās, tad skata uz iekšpusi, tādēļ es nevaru atbildēt, kad tas īsti sākās, jo es ticu, ka kaut kas iekšā ir, lai tas kaut kur pēc tam sāktu rasties un augt. Bet es atvainojos, es gribēju ātri piebilst par to šo te stāstu, ko mans kolēģis stāstīja Toms, respektīvi, ka ir brīnišķīgs māksliniecisks veidojums, izrāda teātrijas, nu pat uz to biju, izrāda dēls, nu klausītājiem, kuriem tā interesēs būs jāmeklē biļetes uz rudeni, bet es noteikti iesaku visiem, ne tikai teātra parastiem skatītājiem, bet visiem, kam ir interesants vai aktuāls šis tēmats aiziet, jo izrāda dēls ir par jaunieti vidusskolnieku, kuram ir depresija, kuram ir dažādi, iespējams arī trauksme un vesela tāda komplicēta diagnoze, un kā viņam iet, kā viņš dzīvo, kāds ir viņa attiecības ar apkārtējiem, es noteikti lieku galvu ķīlāk vienaldzīgu un arī tādu, kuriem tiešām nepatiks, visticamāk nebūs, tādēļ, ka es kā profesionāli varu teikt, ka tas ir pat tiešām cienījams mākslas darbs, kas ir jāredz. Jā, paldies par tevi ieteikumu, noteikti painteresēsimies par to. Nīlas, gribētu, lai tu pakomentē šo te visu, kad tas īsti sākas, kā noķert to brīdi, kad parādās pirmie simptomi, jo es esmu lasījusi tādu lietu, ka tas visbiežāk sākas vai var atpazīt to jau pirms jaunieši pusaudži sasniedz 14 gadu vecumu, vai tā ir? Liela daļa sāks izpausties līdz 14 un pēc tam absolūtais vairums līdz aptuveni 20-25, kas sakrīt ar to laiku, kad smadzenes mums nobriest. Nu, tas ir tieši saistīts ar to. Bet nu, viena lieta arī, kas meklējot to punktu, kurā tad šis ir kļūst par problēmu, par ko jāuztraucās. Nu, gan depresija, gan trauksme, principā ir normālas lietas, kas mums visiem ir. Un īstenībā viņas ne tikai visiem ir, bet viņas ir vajadzīgas. Nu, respektīvi, trauksme ir izdzīvošanas stratēģija, mums jājūtās trauksmaini ir, kad lai mēs nebūtu vienaldzīgi, principā, varbūt ikdienā. Vienaldzīgi, jā, un kad ir jāsamotivējās, un kad ir, un piemēram, šādās situācijās ir kameras, ir normāli, ka mums drusku atrāk sirds un svīst rokas, drusku, nu, būtu dīvaini, ja tā nebūtu. Ja, un līdzīgi ar depresiju, mums ir vajadzīgi šie depresīvie noskaņojumi, jo tad, kad ir kaut kas bijis par daudz vai ir bijis kāds zaudējums, mums vajag laiku, kurā mēs atajam nost no vispārējā, kurā mēs skumstam, kurā mēs izsērojam, izdzīvojam, lai mēs varam atkal atgriezties dzīvē. Un tad mēs domājam tā, ka
Tā problēma ir tad, ka šie stāvokļi vai nu kļūst pārāk ilgi, vai arī, kad viņi sāk reāli traucēt dzīvot. Un traucēt dzīvot, piemēram, darīt darbu, iet uz veikalu, mācīties, visu šīs lietas. Un tas ir tas punkts, ka mēs sākam par to uztraukties, ir kā tā pietiekam nopietni. Bet, protams, ka cilvēks sevī sajūtīs to, ja pievērsīs uzmanību diezgan ātrāk, tāpēc, ka visticamāk mēs piedzimstam katrs jau ar diezgan nu, gatavu personību. Mēs domājam, principā, ka personība jau noformatējās mammas vēderā, un mēs piedzimstam, kad piedzimstam, un tad, un abos stāstos varēja redzēt, tas saistās ar kaut kādiem stresiem parasti dzīvē. Mēs esam piedzimis ar kaut kādu potenciālu uz depresiju, piemēram, un tad, ja sakrīt šie te apstākļi, tā drusku neveiksmīgāk vai ir pārāk liels stress, vai man nav iespēja kaut kā savādāk ar to tikt galā, tad, protams, nu, šī te problēma izšausies ārā un kļūs tik sarežģīta, ka būs jāmeklē speciālistu atbalstu. Tātad it's okay not to be okay. Tas ir pirmais, bet otrais, vai tātad visu dzīvi pavada šis sajūts un nekā nav iespējams no tām izbēgt, principā. Ja es esmu, piemēram, trauksmēns cilvēks, tad man visu dzīvi jārēķinās, ka man pavadīs trauksme. Nē, no sajūtām vispār nav iespējams izbēgt, un tas ir labi. No, respektīvi, ja mēs neko nejūstu, tad būtu šausmīgi garlēcīga un tāda necilvēcīga dzīve. Principā, un mēs drusku iemnājamies, ja es esmu predisponēts uz trauksmi, es esmu tāda trauksmēna personība, tad vairāk vai mazāk es tāds palikšu. Tā būs man tendence satraukties par tuvajiem, satraukties par politiku, vēl par kādām lietām, bet noteikti var iemācīties ar to sadzīvot. Un respektīvi to samazināt, ja es esmu trauksmēna personība, un tādā līmenī tad var viņu samazināt līdz menedžējumam. Latviski sakot, līmenim līdzīgi ar depresiju. Ja man ir tendence uz depresiju, no visticamāk, reiz par reizēm man gadīsies šie iekritieni, un es kļūšu no, nomākts, piemēram, bet es varu iemācīties ar to sadzīvot, var to menedžēt, es varu iemācīties ar to dzīvot tā, ka es nezaudēju ne darba dienas, ne, man nav jāpamet studijas, es nezaudēju attiecības. Un, tā, un tās ir tās labās ziņas patiesībā. Kādi ir tie galvenie simptomi, kuriem ir jāpievērš uzmanība tajā brīdī, kad varbūt jaunietis neapzinās, ka viņam ir šīs te problēmas, bet kurām lietām ir jāpievērš uzmanība, lai izsekot to brīdi? Patiesībā diezgan vienkārši tikko dzīvē sāk rasties kaut kādas sarežģījuma lietas, kuras it kā tajā vecumā un tajā dzīves posmā vajadzētu darīt. Nu, respektīvi, ja mēs runājam par pusaudzi, ja viņam rodās grūtības skolā, vai viņš pēkšņi vairs viņam nav draugu, viņš neiet ārā no istabas, vai viņam ir kaut kādas emocionālās problēmas, un viņš vienkārši jūtās fiziski slikti, tad principā mēs saprotam, ka tur ir jāsāk uztraukties. Nu, līdzīgi arī, un ja mēs runājam par šīm konkrētajām, depresija vienmēr saistīsies ar nomākt garstāvokli un interesi zudumu par lietām, kas agrāk interesēja. Nu, piemēram, man agrāk interesēja sports, un tad pēkšņi es vairs neredzu nekādu tam jēgu. Vairāk, izņemot pusaudžu vecumu, kad varbūt drusku otrādāk, kad depresija var izpausties kā paaugstināta trauksme vai aizkaitinātība, piemēram, un bieži, kad pusaudži cer durvis un kaujās un dar vēl visādas lietas, tas patiesībā ir saistīts to, kā pušā ir depresīvas stāvoklis. Un par depresijas romantizēšanu, piemēram, var likties, ka tur ir depresija, bet varbūt tas ir vienkārši veids, kā jaunietis cenšas kaut kā protestēt, varbūt, jo bieži vien mēs tagad redzam, ka es nesaku par tiem, kas tiešām cieš no depresijas, bet bieži vien jaunākiem pusaudžiem ir trendīgi pateikt, ka man ir depresija, bet patiesībā viņi, piemēram, necieš no šīs slimības. Vai tā var būt? Kā jūs tā izšķirsiet, kur tad ir tie privileģētie, kas drīkst ciest, un tad tie, jo mūsu jau tās izpratnes ir ļoti subjektīvas. Un, jo ir tādi, piemēram, Instagramā tekstiņu profili, kur pusaudži liek šādas te pavisam jaunu un raksta un romantizē šo te visu. Protams, arī tad, kad es zvanīju tev, tad tu man tieši to paši arī sacījā, ka īsti nevar saprast, katram ir sava tā... Tam, jā, bet tur vairāk garīgā veselība, tas nav kā, piemēram, lausta roka. Nu, piemēram, cilvēkam lausta roka, mēs varam pateikt, ot šim ir tiešām lausta roka, un tam noteikti nav. Ja mēs, piemēram, nu, mēs tā nedarīsim, bet ja mēs atvērtu smadzenes, piemēram, Tomam vai Datam, es neredzētu nekādu atšķirību, un mēs nevarētu pateikt, lūk, šeit ir tā trauksme, un tāpēc tu esi depresīvs, un tāpēc citi nav. Mēs to nekad nevaram izdarīt. Tas vienmēr būs, garīgā veselība ir milzīga liela daļa interpretācijas, un tāpēc, starp citu, māksla reizēm palīdz to saprast un par to runāt labāk nekā varbūt no psiholoģiska vai medicīniska teksti. Un ja bērns par to sūdzās un ja bērns par to raksta, tad nu, droši vien, ka tas jau apzīmē kaut ko viņš tādā veidā mēģina risināt, ja jau viņš tā, nu, piesaka šādu te problēmu. Varbūt mēģināšu neprofesionāli atbildēt uz to, ko tu tikko jautāji par tiem izlikšanos un neizlikšanos. Es esmu piefiksējis savā dzīvē, kad man ir tādi tiešām nu, teiksim, zemie punkti, tad to var manīt pēc tā, ka tad es par to nerunāju
Jo es vienkārši par to nespēju vispār padomāt, kā, ka man ar to būtu jādalās. Parasti šī dalīšanās notiek postfaktum, arī tā bilde, ko tu rādīji no Instagram, viņa bija postfaktum. Man bija gadījums, piemēram, ļoti konkrēts, kad es saņēmu diezgan daudz naida vēstules pēc nu, dalības seriālā no jauniešiem, no dažādu vecumu, arī no jauniešiem, kam jau ir 18, 19, 20 gadu, ne tikai no tādiem pavisam jauniem, nenobriedušiem prātiem. Un tur bija arī tādas ziņas, kas novēlēja man nāvi. Un es ļoti, ļoti sāpīgi to uztvēru, un mana kļūda bija, ka es iesaistījos šajā diskusijā. Es sāku teikt pretī, vai šie cilvēki saprot, ko viņi saka, vai viņi tiešām gribētu, ka viņu vārdi piepildās un ko viņi darītu. Un es negribu veikt kaut kādu, lūk, veikt šo te, spekulatīvo kaut kādu saitīšu savilkšanu kopā, bet es... Tajā pašā vakarā, kad es atbildēju uz šīm ziņām un ļoti ārkārtīgi uzvilkos, un es biju pat tiešām nu, tādā neadekvātā emocionālā stāvoklī, jo es nemācēju darīt šīs te lietas, komunicēt šāda veida naida runas, es cietu avārijā. Es cietu avārijā tajā pašā vakarā, un protams, ka es par to nestāstīju nevienam. Jūs esat vispār pirmā vieta, kur es to saku ārpus manas ģimenes, un tādēļ, ka, nu, protams, ka tas atkal ir rezultātos, tur kaut kādās, nu, komentāros, kaut kādā ņemšanās, ko es vispār negribēju, un tikai post faktum, ka tu jau esi kaut nedaudz izķeparojies, nu, tā tu, manuprāt, esi gatavs sākt par to runāt, es nedaudz atbildot uz tiem tekstiņiem. Jā. Mēs atgriežamies atkal pie tā, ka mēs negribam darīt pār citiem, un ir tīpaši, ja otram cilvēkam mūsu pateiktais vārds var nodarīt kaut ko ļoti sāpīgu. Pirmā lieta, mēs nezinām, ko tas cilvēks piedzīvo savā dzīvē, un jebkuram cilvēkam, nu, mēs nevaram atļauties nevienu kritizēt, teikt sliktas lietas, un mums ir jārēķinās ar sekām, ka tas var pavisam, pavisam slikti arī beigties. Mm. Un Tom, tev arī ir bijusi šāda pieredze, ka tev ir bijuši pavisam sliktas domas. Arī, vai tu esi gatavs ar mums dalīties par to arī? Mazliet, jā. Mēs varam ieskatīties vēlreiz dokumentālajā filmā, kurā tu atbildēji tieši par šīm te pavisam sliktajām domām un to, ka tu vēlējies arī atņemt savu dzīvību. Un jā, tas bija tad, kad tas bija viens mājās, un tad es izdomāju, ka es pakāršos. Nu, es jau biju plānojis, protams, jā, un tad es tur paklausījos savu mīļāko grupu beigās, un tad... Tikko mēs noklausījāmies ļoti emocionāli tavu teikto, un par to, ka bija tāds brīdis, ka tu negribēji vairs dzīvot, un kā tu jūties tad? Tas bija tāds interesants moments, jo tad īsti vairs nav trauksmes, bet jau ir tāds, nu, tāda saplānots viss un mierīgs. Un arī daudz, ko es esmu, man liekas, aizmirs, vai arī es esmu kaut kā to apslāpējis. Bet jā, tas bija tas brīdis, kad es nonācu slimnīcā. Un labi vien, ka tā. Un no tā brīža arī tā kā sākās atlapšana. Jā, un tie brīži ir tādi ļoti, tā, nu arī tāda tuneļdomāšana. Tad jā, šobrīd tu... Esi laimīgs, jo tas neizdevās? Savā ziņā jā, jo es daudz ko esmu pozitīvi piedzīvojis tagad. Tā kā savu izaugsmu un kaut kādā ziņā arī nu, sevi realizējis dzīvē, piepildījis. Jā, un varbūt, Nil, tu var pakomentēt, kā cilvēki nonāk līdz šādam stāvoklim, kad vairs negribas pavisam dzīvot un gribas atņemt savu dzīvību? Es domāju, ka ir ļoti svarīgi saukt šo stāvokli vārdā. Mēs runājam par pašnāvību. Jā. Tā ir viena no lietām, ko cilvēki un apkārtēji bieži domā, ka ja mēs par to runāsim, ka tas var kaut kā provocēt vai veicināt. Un man šķiet ļoti, ļoti svarīgi šo te mītu kliedēt, ka patiesībā ir jāprast cilvēkam, vai tu domā par pašnāvību, vai tu gribi sev nogalināt. Jo mēs zinām, ka tā ir viena un lielā lieta, kas patiesībā var atturēt un var palīdzēt, un var vispār mums saprast, palīdzēt, kas notiek. Tā kā pamodināt, ja bišķi. Pajautāju tieši jautājumu arī vienkārši. Cilvēks par to domā, un tajā ir kaut kādas, iespējams, piekritīs, tajā ir tādas, nu, tas ir tā lieta, ko tur pie sevis, un tad, kad otrs tev to legalizē savā ziņā, paprasot, šobrīd domā par pašnāvību, tas nonāk, un tas var kļūt par sarunas tematu, un tas nozīmē, ka tas ir ceļš uz tālāku atveseļošanos, un var sākties kaut kādas procesas. Un es tie ir ļoti, ļoti svarīgi, un otra lieta bija tā, ka tiešām bieži palaiž garām šo te lietu, tāpēc, ka tagad cilvēks ir izlēmis to izdarīt, iestājas tas, ko sauc par tādu pašnāvnieku eiforiju, jo it kā liekas, ka es atradu pareizo risinājumu, un bieži, diemžēl, ģimenes locekļi ceviši domā, viņam ir palicis labāk,
un mums citi vairs nepievērš uzmanību, bet patiesībā labāk ir palicis tāpēc, ka ir pieņemts šis lēmums izdarīt pašnāvību. Un ļoti, ļoti svarīga lieta, un tas sasaucās ar to, ko mēs runājām par tām mazajām meitenēm, kas raksta Instagramā, vai es cieš no depresijas, un varbūt šī ir svarīga lieta, kāpēc viņām neteikt to, lai tu noteikti feiko, kas tev par depresiju, tāpēc, ka līdzīgi ir arī pašnāvībām, respektīvi ļoti daudz nosacīti cevišķi pusauži vecumās populāri runāt par pašnāvībām, ļoti maz daļa izdarīs to pašnāvību, bet mēs nekad nezinām, kurš, un ja mēs pasakam, ai, tu jau noteikti neizdarīsi, vai tu feiko, vai nepievēršam uzmanību, un ja, nu tas ir tas cilvēks, kurš tieši iekritīs tajā un tas būs tas, kurš tu izdarīsi, tad, nu, tā būs traģēdija. Līdz ar to labāk ir uztraukties vairāk par šiem cilvēkiem nekā riskēt, nu, palaist garām. Jā, un no depresijas cilvēki mirst ļoti liels skaits tieši no depresijas izdarot pašnāvību. Un, piemēram, tiešām mēs vairāk empātiju jūtam pret tiem, kam ir lausta kāja vai vēzis. Piemēram, mēs jūtam tev līdzi, jo tev ir vēzis, bet depresija ir kaut kas, ko mēs neredzam, bet cilvēki no tā mirst. Tas ir diezgan nopietni arī. Tom, kā tu šobrīd jūties? Vai tev ir kāds, kas pajautā šādas te jautājumas, kā Nils teica, pretī un pārbauda? Jā, pašlaik tā man ik laikam pajautā. Bet pagaidām tādas domas nav. Tā kā būs, tad es zinu, ka jāiet uz slimnīcu. Jā, vispār līdz cilvēkiem arī ir ļoti grūti nu, to pārdzīvot vai izdzīvot līdzi, kad otrs cilvēks ir depresīvā stāvoklī. Jo sākumā ir grūti, jo viņš nemāk raksturot to. Viņš vienkārši liekas citādāks nekā parasti vai šajā gadījumā var lietot vārdu savādāks. Nu jā, bieži vien ir tā, ka otrs cilvēks īsti nevar palīdzēt. Vienkārši jāgaida. Bija kaut kāda analoģija par to, kad iedomājas, ka viņš ir aizgājis karā un mājās būs tad, kad tagad būs. Nevar pateikt, ka tas beigsies. Ne obligāti, ka viņa mēģis būtu izdarīt to līdz galam, bet kā arī kā pievērst uzmanību. Tā kā tas ir kā sauciens pēc palīdzības, jo nu, tā kā nav nemaz tā, ka tu negribi dzīvot, tu gribi dzīvot, jā, bet tu gribi, bet, lai visi iespējams jā. Nav sanācis pirms tam būt uzklausītam, vai arī tev nav ņēmuši vērā, ka tevi slikti. Un tad tikai pievērš uzmanību tad tajā brīdī, kad notiek kaut kas slikts. Nil, kā tu varētu komentēt šo? Jā, absolūti. Es arī domāju, ka svarīgāk ir fokusēties uz to, ko tajā brīdī darīt, lai tas neaiziet tik tālu. Un šādas plānotās pašnāvības patiesībā ir raksturīgāks, nu jau tādā lielākā jauniešu vecumā pusauģiem raksturīgs tas, ko mēs saucam par impulsīvajām pašnāvībām, kad tas tādēļ, ka ir grūti regulēt savus impulsus, tad bieži tas var notikt tādā mirkļa iespēdā. Tad, nu, un tādēļ arī tie veidi, kāds tiek darīts reizēm, šķiet tādi ārkārtīgi traki, un tā ir viena no lietām, ko mēs pusaudžu resursu centrā darām, ka mēs mēģinām ar vecākiem kopā un pašu pusaudzu vienoties, kā samazināt riskus, un tas pirmais lēmums ir ļoti vienkārši praktisks aizvākt lietas, ar kurām to var izdarīt, tāpēc, ka tajā mirkļa iespējā, nu, ja būs pie rokas, tad tas var tikt izmantots, un ja ne, tad tas ļoti attālina to brīdi. Un tā tiešām ir tāda ļoti svarīga lieta, jo reizēm ļoti vienkāršas praktiskas lietas var nu, izvērst tādas ļoti pamatīgas un to nu, samazināt ļoti bīstams riskus. Nē, jā, cilvēki kļūst ļoti radoši tajos brīžos. Bet tu man pastāsti, kā paiet tavs dienas tagad, kur tu atrodi motivāciju nepadoties un neiekrist atkal šajā? Ir forši, kad ir režīms. Savā ziņā no 9 līdz 6 strādā, pēc tam tev brīvais laiks. Ir tā, ka nav ko darīt un tev nav nekāda režīma, tad ir tāda bezmērķīga dzīvošana no dienas uz dienu, bet tā kā ja ir nodarbošanās pastāvīgi, tad tas kaut kādā veidā tev ir motivācija celties no rīta. Tā lieta, kas palīdz tā kā doties priekš un kaut kādu motivāciju atgūt, ir tā kā aizraušanās. Katram tā var būt sava. Man tieši ir grafikas dizains. Un brīvē laikā es taisu plakātus, cenšos aptvērnī katru dienu kaut ko uztaisīt un Instagramā publicēt. Un par to ir tad vienmēr gandarījums. Un man liekas, tas ir ļoti svarīgi, kad cilvēkam atrast to savu aizraušanos, jo tas var ļoti labi noderēt tajos nomāktajos periodos. Piemēram, tieši
nu, agrāk pirms, pār, nu, pirms pāris gadiem, kad bija tas tāds periods, kad es laiku pa gultu dzīvojos, grūti piecelties, bet ja man kāds uzreiks, tā kā jau tu var man uztaisīt plakātu, man uzreiz motivācija atradās piecelties, padarīt un tas sagādāja prieku. Tā kā jā, es iesaku meklēt savas aizraušanās. Jā, tiešām svarīgi ir atrast savu aizraušanos un iemīlēt dzīvi un darīt lietas un varbūt nebūt bezdarbībā. Par to mēs arī runāsim raidījumu trešajā daļā. Mans vārds ir Monika Martinsova, tu klausies 5LV. Saruna platforma Cita domnīca. Tu klausies 5LV saruna platforma jauniešiem Cita domnīca, un šodien mēs runājam par trauksmi, depresiju, mentālo veselību un lietām, kuras ir pilnīgi neredzamas, bet bieži vien skar mūsu tuvinieks, mūsu pašas. Tieši tāpēc mēs par to šodien runājam un normalizējam lietas, varbūt kā Nils arī teica, ka, piemēram, mēs raidījumu otrā daļā runājam par pašnāvību. Tom, tu mums ļoti daudz atklājies, arī paldies tev par to. Un, man patīk tas, ko Nils teica, ka par šīm lietām vajag runāt un tās vajag saukt īstajos vārdos, lai cilvēki viens otram nebaidītos pajautāt jautājumu, vai tu domā par pašnāvību. Jo tas ir ļoti svarīgi pajautāt tuviniekiem, cilvēkiem, kuri liekas, ka varbūt ir potenciāli šīs rīcības izdarītāji. Varbūt tev pat liekas, ka šis cilvēks vispār nav tāds cilvēks, kas varētu kaut ko tādu izdarīt, bet varbūt ir, tāpēc rūpēsimies viens par otru un atklāsim tos brīžus, kurus ir nepieciešams sajust. Un, esmu sagatavojis arī nelielu video fragmentu. Tas ir San Francisco Golden Gate Bridge. San Francisco šis te, kā viņi ir? Zelta vārtu. Zelta vārtu tilts. Ir tikai ļoti maz cilvēks ir izdzīvojis šajā te, no šī tilta lecot, mēģinot izdarīt pašnāvību. Un šis ir viens no cilvēkiem, kurš ir izdzīvojis. Un es gribētu paklausīties viņu komentāru. Since 1937, over 2,000 people have died at the Golden Gate Bridge. I feel lucky to be alive every single day. Of the thousands that have died off the Golden Gate Bridge, I am of the 1% who have survived. So I was born on drugs and premature, and then I bounced around from home to home. Nobody wanted to keep me because I was sick, and I got lucky. I landed in the home of Patrick and Deborah Hines. I had a great childhood. I thought, growing up, that everything's gonna be great. And then at 17, it all came crashing down. If you can imagine feeling that everyone around you is out to get you, trying to hurt you, and trying to kill you, and you believe that to be the truth. From the extreme paranoia, I exhibited symptoms of mania. From the mania came the hallucinations, both auditory and visual. And so with that and the bipolar disorder, I just was spiraling out of control. I vividly remember writing my suicide note. People don't get it. Like, I thought I was a burden to everyone who loved me, because that's what my brain told me, because that's how powerful your brain is. I got off the bus. I walked slowly down the walkway of the Golden Gate Bridge. You know, people rode by me, drove by me, walked by me, and a woman approached me. And she said, "Will you take my picture?" She said, "Thanks," and she walked away. It was that moment I just said, "Nobody cares." The reality was that everybody cared. I just couldn't see it. I ran forward, and using my two hands, I catapulted myself into free fall. What I'm about to say is the exact same thing that 19 Golden Gate Bridge jump survivors have also said. The millisecond my hands left the rail, it was an instant regret. And I remember thinking, no one's gonna know that I didn't wanna die. In 4 seconds I fell, 75 miles an hour, 25 stories, and I hit the water. I was in the most physical pain I had ever experienced, I have ever experienced. The Coast Guard was amazing. He was just so freaked out that I was alive that he just dove in and brought me on board. The guy said, "Do you know how many people we pull out of this water that are already dead?" And I said, "No, and I don't wanna know." The guy put his hand on my forehead, said, "Kid, you're a miracle." My father took one step into the hospital room and I looked up at him and I said, "Dad, I'm sorry." And he said, "No, Kevin, I'm sorry." And if you think about it, both of our immediate reactions were guilt. Guilt that didn't belong to either of us. And even though I didn't die, I caused people a great deal of grief and pain. Just the day of my attempt still sits within them today. I asked my father if he still feared my death by suicide.
He said every time the phone goes off, his first inclination is Kevin alive. I had that impact on my dad. So after the jump, the road to recovery was pretty long. I had 7 psych ward stays in the next 11 years. I still have all the symptoms I ever had. Mania, depression, psychosis, hallucinations, all that's still there. I just know how to cope with it and I know how to beat it. I built a support network over these years of treatment so that I wouldn't be fighting this alone. So like, it's okay not to be okay. It's not okay not to ask for someone to back you up. To the families who live with the loss or losses of loved ones, they didn't do that to hurt you or destroy your life. They took their lives because they were struggling and in a great deal of emotional and mental pain. Suicide, mental illness, and addiction are the only diseases that we blame the person for perpetually. But people die from suicide just like they die from any other organ diseased. Today, no matter the pain I'm in, no matter the struggles I experience, I do believe that life is the greatest gift we've ever been given. And if you're suffering mentally, don't wait like I did, sitting in denial for so long. Because recovery happens. I'm living proof. Tas, ko arī šis te puisis teica, ka it's okay not to be okay, bet un tajā brīdī, kad viņš gribēja atņemt savu dzīvību, izdarīt pašnāvību, viņš saprata, ka tas bija uzreiz tajā mirklī, viņš to nožēloja. Jo dzīve ir skaista, dzīve ir dāvana un var iemācīties sadzīvot ar lietām, ar mūsu smadzenēm, ar mūsu prātu. Kādas jums varbūt bija sajūtas skatoties šo video vai secinājumi pašiem par sevi, par to, kādas sajūtas pašas pārņem? Jā, tas moments, kad viņš teica, ka viņš jūtās kā nasta citiem. Tā kā to varu relēt to, kad ir tādi momenti, ir bijuši tādi momenti, kad tu nu, esi tik nefunkcionāls, ka tu jūties kā sloks pārējiem, un tas arī var būt kā motivācija tā kā beigt dzīvi. Bet patiesībā taviem mīļajiem tas ļoti svarīgs. Jā, tāpēc pēdīgiem cilvēkiem labāk vairāk atgādināt to, ka viņi ir svarīgi. Jā, liekreiz pateikt tiešām, cik mūsu mīļa mums ir svarīgi, cik mūsu draugi mums ir svarīgi, un nekautrēties arī no tādiem vārdiem, pateikt labas lietas viens otram. Tā ir kā tev sajūta. Nu, jā, es piekrītu, ka mēs nevaram ielīst viens otrā ādās, un mums, protams, ka šķiet, ka mūsu iekšējā pasaule ir pasaules centrs, un tā arī tas mums ir. Bet mēs neesam vienīgie, šajā filmā bija labs piemērs, ka rekur pilnīgi citā kontinentā, pilnīgi cits cilvēks, viņam ir līdzīgs, mums saprotams problēmas un sajūtas bijušas, un tas ir darbs ar sevi, katram ir problēmas. Citam ir fiziskas problēmas, fiziskas kaut kādas nepilnības, citam ir kaut kāda citādāka uztvere vai kaut kāda vēsture ļoti slikta ģimenē vai bērni, ļoti daudz ir problēmu. Katram ir citas, un mums nevajag domāt, ka mēs esam vieni tajā, ka vienkārši mums katram ir kaut kāds savs problēmu ceļš, kas mums ir jāizcīna, un tas ir darbs ar sevi, un var noķert kaut kādu patiesībā prieku tajā darbā ar sevi, prieku par to, ka ir kaut kas sasniegts, ka ir labāk, ka ir foršāk, ka kaut kas ir uzvarēts, un varbūt, ka tas ir tas mans secinājums, ka tā kā own your problems, vai es nezinu, kā to pareizi pateikt. Jā, man ir problēmas, man ir arī ne tikai trauksme, bet super slikta sejasāde, un reāli slikta. Un es tajā brīdī, kad to nosauc vārdā, līdzīgi, kā tu teici par to, ka nosaukt vārdā, kā Nils teica, uzrunāt, tad, kad tu nosauc vārdā, tas kaut kādā ziņā zaudē to spēku pār tevi, un tu vari sākt ar to kaut ko darīt. Un tas patiesībā var pārvērsties, es negribu to idealizēt, bet par tādu diezgan pat foršu lietu sasniegt labākus rezultātus pašam priekš sevis. Jā, es varu papildināt par to, ka tu teici, ka tu neesi viens, ka tā arī viena svarīga frāze, ko atgādināt. Un no savas pieredzes, tā kad man bija tāda smaga epizode, es interesējos par māksliniekiem vai mūziķiem vai glaznotājiem, kuri arī dīloja, nu, cieta no mentālām problēmām. Un tas, ka tu dzirdi to cilvēku pieredzi stāstu un tu redzi, kad viņš sevi var realizēt dzīvē, tas ļoti motivē. Cer citu, jā, tā ir vēl viena lieta, kur es atrodu bonus, tas nav nekur pamatot zinātiski, bet es tā jūtos, tad, kad man ir skumji, es neļauju sev noslēgt līdz depresijai, bet tad, kad man ir tāds
posms, kad es skumstu, kad es esmu melankoliska, es esmu daudz radošāka nekā tad, kad es priecājos. Jo tad, kad mēs priecājamies, man šķiet, cilvēki vienkārši ir eiforijā, viņi bauda, viņi ir tādā tā kā sprādzienā, viņi nespēja īsti radīt kaut ko, viņi nespēja koncentrēties uz tādām lietām. Tādēļ, jā, lūk, kāpēc nevē, ne? Ir arī man tāds, nu, tāds melankolisks posms, kad tā kā radošums uz dienu apgriezienus. Tieši tā. Bet tas nav tas tā kā zemākais nē, punkts. Tā, nē, tā kā es par to, ka būt zemā punktā ir forši, bet runāt par to, ka tu kāp ārā un ok, jā, redzi, varbūt neesmu jautrais foršais cilvēks, kam ir zilās debesis uz galvas vienmēr, bet redzi, man ir šāds bonus un varbūt, ka ir vērts izrāpties līdz tam punktam, kur tu vari sākt radoši sev piepildīt. Nila, kā tu kā speciālists varētu komentēt, ko šie tevies abi runāja? Jā, vai tā ir? Es domāju, to pašu, ko kungs filmā, tie veiksmīgie piemēri, tie, kur cilvēki saprot, kas ar viņiem notiek, nosauc to vārdā, to pieņem kaut kā, un tad domā, nu, ok, tāds ir, tas ir man, kā es no tā varu dabūt nu, labāko, kas iespējamais. Bet man arī likās ļoti vērtīgi tajā filmā, mēs tā ļoti koncentrējamies uz atsevišķiem cilvēkiem, un, bet tā lieta jau notiek ģimenē, un viņa notiek drusku plašākā sabiedrībā. Un patiesībā tas ir grūti. Mēs, kā sakam, jā, jums ir jāprasa, kas ar tev notiek, jābūt ījūtīgiem un tā, bet tad, kad tas atgadās ģimenē, tad patiesībā grūti, un tas tavā stāstā man šeit iemanējās, grūti ir visiem. Nu, piemēram, jaunietis ģimenē, kuram ir depresija vai kurš ir pašnāvniecisks noskaņots, un tā ir ļoti, ļoti traumatiska pieredze visiem iesaistītajiem. Un ir sevišķi arī šeit varēja dzirdēt, un kad kaut kas tāds notiek, tad vecāki vai no sevi, tad draugi, klases biedri vai no sevi, ka viņi nav pamanījuši. Un es tā ir milzīga tāda kopīga problēma īstenībā, un es domāju, ka mums arī kopā par to ir jādomā un kopā visiem jāmēģina to risināt, jo problēma jau nav tikai tam vienam, kurš kaut kā tur no tā cieši visvairāk problēma ir reāli visiem. Un problēma nav tikai tad, kad kaut kas notiek, bet problēma ir tad, kad tas viss rodas. Un kur meklēt palīdzību jauniešiem, kuri cieši no šādām te problēmām un vai vecākiem, kur pamana simptomus savos bērnos? Es gribētu teikt, ka patiesībā apkārt ir gan speciālisti, gan citi cilvēki, gan cilvēki līdzīgām pieredzēm un ir tikai jāsāk meklēt, jo mums ir tāda diezgan laba lieta, kas ir retās starp citu Eiropas valstīs. Mums skolās ir skola psihologi, piemēram, tie ir tāda pirmais atbalsta punkts, pie kā var vērsties. Pie mums pusauģu resursu centrā mēs esam ieviesuši pirmo šobrīd Latvijā programmu tieši jauniešiem ar depresiju un pašnāvības risku, kur mēs tieši tad arī iesaistam gan ģimeni, mēģinām samazināt šos riskus un palīdzam tikt galā. Protams, ģimenes ārsti tad ir iespēja vērsties nu, jau nopietnākos, piemēram, psihiskajā klīnikā mēģināt vai krīzes centrā. Un, restīvi, iespējas patiesībā ir diezgan daudz. Nebaidīties no ārstiem varbūt arī tā, ka citiem varbūt liekas tieši, kā mēs sākumā runājam, ka ir bail atzīt to, ka jā, man ir nepieciešama palīdzība, bet saprast to, atzīt un meklēt. Jā, un atrast to atbalstu, kas katram ir vislabāk derīgs, jo kādam būs ok vērsties pie psihiatra, kādam būs šķitīs pieņemamāk iet pie psihoterapeita, kādam pie psihologa un kāds vēl labāk jutīsies ejot piemēram uz atbalstu grupu vai vispār ejot ne uz atbalstu grupu, bet ejot uz nezinu, hobiju grupu. Restīvi, bet kaut ko darīt ar to un nebaidīties piemeklēt tās lietas, kas katram pašam palīdz un kāds atradīs sev mākslā un tas viņam palīdzēs. Jo mēs tiešām patiesībā mēs arī no zinātniskā viedokļa mēs jau zinām diezgan maz gan par to, kas tu izraisi, gan par to, kā tas kā ar to tā veiksmīgi var cīnīties. Un ļoti dažādas lietas palīdz ļoti dažādiem cilvēkiem. Varbūt daži ieteikumi, kā mazināt trauksmes sajūtas, kā mazināt šos depresīvos brīžus, kādi būtu tie soļi? Man ir viens piemērs, ko es gribu padalīties, un es gribu pajautāt, kāpēc tā ir Nilam. Trauksmi spēj mazināt, piemēram, kaut kādas šausmenes vai dokumentālās filmas par katastrofām. Kaut kas tāds, kas cilvēku bez trauksmes ļoti satrauktu un tā kā viņu tā kā abēdinātu. Bet man, piemēram, ar trauksmes kaut kādiem traucējumiem, tas ir brīdis, kad man nav trauksmes, tā kā, jo varbūt tas ir, nezinu, tāpēc, kad es atslēdzos pilnīgi un tikai koncentrējos tam, tas spēja tā kā novērst uzmanību, bet, nu, kā tas ir?
Kāds darbojās? Jā, pamēģināju, skatoties šo. Tāds interesants jautājums. Protams, ka nevarēs zināt, varbūt, jā, ka novērsies. Man nāk prātā, ka varbūt tā ir viena no lietām, kā mēs patiesībā reizēm palīdzam cilvēkiem ar trauksmi. Teiksim, cilvēks uztraucās, ka viņš ir aizmirsis aizslēgt durvis. Tad tas, ko mēs darām, ir, mēs prasam iztēlojies, nu, kas ir pats sliktākais, kas varētu notikt. Un, kad es iztēlojies pašu sliktāko un to pieņēmis, tad principā tā trauksme mazinās. Varbūt, kad es skatos to, kā sabrūk visu pasauli un dinozauri apēd visu un viss beidzās, nu, tas ir tā kā sliktākais, kas var notikt, un tad manas problēmas drusku mazina to intensitāti. Varbūt tāds viens skatrojums. Un vēl viens jautājums, kāpēc depresīvos periodos ļoti gribas klausīties tādu nomācošu mūziku? Vai tas būtu izskaidrojums, jā? Tas gan ir diezgan labi izskaidrojums, un to pat izmantos starp citu ārstniecībā diezgan daudz, tāpēc, ka smadzenes ir, mēs esam tendēti atrast to, kāds jau ir mūsu iekšējais noskaņojums, un respektīvi, kad man ir slikts noskaņojums no rīta, es izēju ārā un reāli redzu visas lietas, kuras nav pareizas. Nu, un ir otrādā, kad es esmu iemīlējies, tad es redzu visu, cik ir perfekti mūsu un cik labi ir un skaisti. Un līdzīgi ir ar to mūziku. Nu, tā, kad tas noskaņojums tāds ir, tad smadzenes būs tendētas iegrimtie. Bet to var izmantot pretējā virzienā. Un tas labi, starp citu, strādā sagatavot sev jau laicīgi playlists. Kurs Labas, ir tā, noskaņojumiem. Tādam noskaņojumam, tādam, un tad, kad es jūtu, kad es eju tajā noskaņojumā iekšā, tad vienkārši, jo tas strādā arī pretējā virzienā. Ja smadzenes ieklausa, dzirdēs. Vai arī tas varbūt ļoti kaitinoši. Jā, man drīzāk ir tā, ka pozitīva mūzika nomāk tos brīžos, lai gājuši uzmīgi kaitinoši un triviāli. Jā. Tātad klausīties pozitīvāku mūziku. Ne, pat ne, vienkārši mūziku, kas patīk un kas uzrunā. Atrast katram savējo. Jā, mūzika ir tas self-coping, viens no visveiksmīgākajiem veidiem, kas palīdz cilvēkiem tikt cauri ļoti, ļoti grūtām, smagām lietām periodiem. Tātad mūzika, mums vēl Instagram arī, mēs pajautājam Instagram sekotājiem, tieši tāpēc viņi arī teica mūzika, sports, terapija, vēl varbūt kādas lietas, par kurām padomāt, uzrakstīt labāk savas lietas vai kā labāk izpausties, vai tas katram pašam ir jāatrod tomēr? Nu, starp citu, ieskanējās tās īstenībā tās lietas, ko mēs zinām pavisam droši, kas palīdz, tas ir arī pašas vienkāršākās palīdz režīms, pats galvenais miegs, nu, reāli cilvēkam ir jāizguļās un tikko sāksies bezmiegs, tā tas visu apgrūtina. Labi paēst, darīt lietas, kas patīk un komunicēt ar citiem, restīvi atrasties, ka, nu, tādā atbalstu lokā. Un tieši kā starp citu arī tajā filmā redzēju, viņš jau neatrada vienu lietu, vienu risinājumu. Viņš būvēja sev apkārt atbalstu loku, kas sastāv no lietām, kas man palīdz. Nu, sākot no dušas un skrējiena, mājdzīvnieka, filmas, jebkā, bet principā es vācu aizvien vairāk sev tos resursus, lai, nu, tā kā, ka kāmis gatavojās ziemai, ka viņam tie vajag aug, tad principā, kad pienāks man tā drūmā diena, tad es varu tā līdzināk tam visam tikt cauri. Un tad mēs varam arī iemācīties ar to sadzīvot, ar tām lietām, kā tu dāri teici, ka ja tas ir mūsos, mēs iemācāmies ar to sadzīvot un atrast to skaistāko tajā visā. Jā, man, es piekrītu visam, ko abi kungi teica. Es domāju, ka tāda ir tā atziņa arī varbūt man šajā raidījumā tieši, ka saprast sevi, pieņemt tādu, kāds tu esi, un iznest no tā viskaistāko, runāt par lietām, tiešām nebaidīties pateikt vārdus, kuri varbūt liek justies mazliet nērti, kā mēs sapratām arī, tas liek justies nērti, un pateikt to skaļi, izrunāt un pajautāt saviem mīļajiem jautājumus, mīlēt dzīves, atrast tās lietas, kuras mums padara laimīgus, varbūt noskatīties kādreiz kādu motivējošu video, kurš liek atkal atcerēties, cik skaisti ir dzīvot, un ka tiešām mēs visi gribam dzīvot. Mēs visi gribam dzīvot, un mēs gribam sevi realizēt, un ja mēs redzam, ka kāds grib mazāk dzīvot vai kādam ir drūmi, tad pajautājam un rūpējamies par saviem mīļajiem. Tieši tā. Es domāju, ka tāda ir arī galvenā atziņa, vai jums ir ko papildināt vairs? Es mēģināju pa dienu izdomāt kaut ko iedvesmojošu, kaut kādu citādu. Es neatradu. Un ar to arī es domāju, ka mēs esam pietuvojušies raidījuma noslēgumam, un līdz ar to es gribu teikt paldies jums, paldies tev, Tom, paldies tev, Dārta, paldies tev, Nila. Paldies, ka mēs kopā radījām kaut ko skaistu. Es ceru, ka mēs palīdzēsim cilvēkiem normalizēt daudz lietas, runāt par lietām un būt laimīgākiem. Un vēl es gribu teikt lielu paldies arī citi domnīcas radošajai komandai, jo šis ir pēdējais šīs sezonas, šī ir pēdējā šīs sezonas epizode, tāpēc liels paldies un aplausi Elzai Osmanai, Emīlam Trauliņam, Jānim Ločmalim, Alisai Jonātei un Artim Eglītim. Un Montai Hildebrantai, paldies jums, ka bijāt kopā ar mums visu sezonu, ka mēs radījām kaut ko tik foršu, mēs noteikti atgriezīsimies pēc vasaras ar tiešām vēl spēcīgākiem tematiem, mēģināsim atrisināt vairākas mīklas, vairākas jautājumus atbildēt, lai palīdzētu katram no jums. Mans vārds ir Monika Martinso, tu klausies 5LV, mēs tiekamies pēc vasaras. Atā! Atā!
Saruna platforma Cita domnīca.